Labvakar, meitenes, labvakar mūsu ciemiņi, labvakar kolēģis un labvakar, vai labdien tiem, kas skatās mūsu ierakstā. Nu, lūk, ir atkal trešdienas vakars, un kā katru trešdienas vakaru mēs mūsu klubiņā, mūsu čatā organizējam tādu šīs trešdienas sarunas par veselīgu dzīvesveidu, par mūsu veselību, par to, kā tad būt veselai, skaistai, jaunai pēc iespējas ilgāk. Un šī vakar mūsu tēma ir, kā pārdzīvot šo trako Covid laiku. Un vēlreiz atgādinu, ka mani sauc Inese Kovaļova. Es esmu veselīga dzīvesveida konsultante, un ar mums vēl šovakar runās vēl viena veselīga dzīvesveida konsultante. Tā būs Agnese. Un Agnese ir daudz bērnu māmiņa, bet viņa ir arī mediķis un ir vecmāte. Tālūk. Nu, es droši vien, ka došu vārdu Agnesīt tev. Tā esmu es. Un lūk, Agnese. Un mikrofons ir Agnesei. Kā tad pārdzīvot šo trako Covid laiku? Sveiki, jā. Man kā reiz šodien uzlamatusies augstuma pumpa, tā ir tagad pirmoreiz mūžā es par to priecājos, jo tas nozīmē, ka man nebūs Covid, jo herpes vīrus ir stiprāks par Covid, ja? Tādi traki laiki mums pienākuši. Un parasti jau, tas lielākais stress un bailes ir no neziņas, jo ja mēs kaut ko nezinām, tad tas mūs biedē un satrauc, un ja mēs paskatāmies, kā bija pavasarī un šobrīd, man tomēr šķiet, ka daļa cilvēku jūtas nedaudz mierīgāk, jo apmēram jau kaut kas ir lasīts, dzirdēts un kaut kāds priekšstats veidojās. Bet, protams, skatoties uz tiem skaitļiem, kas katru dienu, kas ir, zinām, paniku tas izraisa, jā, arī šie ierobežojumi un kaut vai tas stress, ka ir visu laiku jābūt mājās un jāpaspēj tur gan strādāt, gan bērnus mācīt, gan visu kaut ko darīt. Un tas kopējais fons ir tāds šobrīd, kad runājot ar draugiem, paziņām, es jūtu ļoti lielu satraukumu. Tā mums arī radās doma par šo te vakaru, kā mēs varam vienotru atbalstīt, nedaudz nomierināties. Un man ļoti patika nesen, mēs te droši vien arī kādu no jums redzēja, bija tāds neliels video ar vienu krievu ārsti, kura tad īsumā pastāstīja par to, kā viņi redz šo te Covid situāciju, un tās diezgan līdzīgas manām domām. Tā kā es varbūt īsumā atgādināšu, tātad, gadsimtiem ilgi mums apkārt ir bijuši vīrusi un baktērijas, tas ir neizbēgami, un tikko mēs kādai vienai slimībai atrodam vakcīnas vai veidu, kā viņas ārstēt, tā vietā rodās nākamās, jo vieta jau tukša nepaliek. Un ja ilgu laiku bija tā, ka dominēja bakteriālās saslimšanas, tad kopš mums ir bijusi ļoti tāda spēcīga ēra ar antibiotikām, aizvien stiprākām un vairāk, tad tās baktērijas ir nomāktas un šobrīd mums tā kā vairāk dominē vīrusi. Un tā ir arī tā lieta galvenā, kas būtu jāatcerās, ka vīrusus mēs neārstējam ar antibiotikām, jo viņiem ir cits tas darbības mehānisms. Un līdz ar to antibiotikas būtu nepieciešams tikai, ja ir kādas bakteriālas komplikācijas. Ja? Klasiski, ko mēs darām pie vīrusa? Jebkurš vīrus patiesībā ir jāārstē tāpatās kā saaugstēšanās vai tāpat kā, ko mēs darām pie gripas. Mēs daudz dzeram šķidrumu, mēs guļam, maksimāli cenšamies izgulēt temperatūru un nesist viņu nost ar zālēm, jo, ja mēs pie pirmās izdevības nositam temperatūru, tad organismam izjaucās tas dabiskais mehānisms, kā viņš cīnās ar vīrusu. Ja? Tātad, ja temperatūra nav ļoti augsta, tad mēģinām vienkārši maksimāli daudz gulēt, lai organisms pats cīnās, un tikai tad jau tiešām, ka tā temperatūra tur pār 39 grādiem pie 40 grādiem un nevar izturēt, tad lietojam zāles temperatūras nosišanai un atceramies, ka bērniem augstāka temperatūra nav tik traka kā pieaugušajiem. Bērna 30
9 grādi ir tā kā pieaugušā 38 grādi. Ja, tātad bērni vēl ilgāk var paciesties, tā kā izturēt bez zālēm. Nu, ko parasti arī lietojam un ko iesaka ārsts klasiski visu mūžu no bērnības atceramies, tātad pie vīrusu saslimšanām lietot dabas dažādus antioksidantus, tātad mēs lietojam medu un dažādus propolisa produktus, mēs lietojam ķiplokus, citrus augļus, tātad viss, kas paceļ mūsu imunitāti. Un šai brīdī arī lieliski talkā nāk mūsu Project V ārstniecības augu kapsulas, par kurām mēs katru reizi nedaudz parunājam, kā viņas var palīdzēt. Un arī pie jebkādiem vīrusiem pirmajā brīdī, tātad jau iedzerot lielāku devu, mēs varam jau vīrusu izskalot ārā un tikt no viņa vaļā. Nu, es došu vārdu atkal Inesei, lai viņa izstāsta, ar ko tad tieši šīs kapsulas ir īpašas un atšķirīgas no citiem tirgu pieejamiem līdzīgiem produktiem. Klausies, paldies tev, Agnes. Klausies, kā tu domā? Nu labi, tas ir, tu stāsti par to, kas jādara ir, tad, ja mēs saslimstam. Bet ko darīt, lai nesaslimtu? Vai vēl vispār kaut ko var izdarīt? Protams, ka vienīgais, ko mēs varam darīt, ir stiprināt mūsu imunitāti, tāpēc, ka ja mums būs adekvāta imunitāte, tad mūsu organisms to vīrusu jau ļoti ātri tā kā pats izskalos ārā un varbūt ar nelieliem līdzekļiem, par ko tu tūlīt pastāstīsi. Jo, protams, ka vīrus visvairāk ķerās, un ja mēs skatāmies arī uz cilvēkiem, kas ir nomiruši, tie vairāk ir cilvēki ar kādām citām saslimšanām, ar vājāku imunitāti. Un tad, kad mēs skatāmies uz šiem skaitļiem, ka tie ir arī gados jaunāki cilvēki, tad arī pārsvarā tomēr tie, kam ir kāda blakus saslimšana bijusi. Ja? Un ja mēs skatāmies, tad vīrusu, kāpēc tās izpausmes ir dažādas, tad, ja cilvēkam, piemēram, vājā vieta, ar ko viņš vienmēr slimo, ir tur kakls, tad viņam arī šis vīrus ķersies tajā kaklā, ja viņam vienmēr tur ir kaut kādas zarnu trakta problēmas, tad viņam vairāk būs tur saistībā ar vēdera izdeitās, tātad, kur katram ir tā vājā vieta, tur parasti arī vīrus tā kā piezemējās un iekārtojās, jo tur viņam ir ērti un silti. Un atceramies, ka vīrusa galvenais uzdevums nav nevienu nogalināt. Vīrusa uzdevums ir savairoties un iedzīvoties. Ja? Un tad mēs arī varam runāt par kaut kādu kolektīvo imunitāti, ja? Jo tad, ka viņš kādu laiku jau mūsu vidū dzīvo, tad mēs tā kā sarodam viens ar otru un atrod katrs to savu vietiņu. Ja? Un es atceros arī, ko mums teica pagājušā nedēļā. Šobrīd ir statistika apkopota institūtā, kas pēta vīrusu un šī vīrusa darbību un dzīvību, ko viņš dara. Un tas, ko tu teici, galvenais nebaidīties, jo viņam ir šeit jādzīvo. Mums būs jāsadzīvo ar šo vīrusu tuvākie gadi viennozīmīgi. Un šis vīrus dotajā mirklī saslimstība aug, cilvēks saslimst vairāk, bet mirstības procents ir krietni mazāks. Un tas liecina, kā mums skaidroja medicīnas zinātņu kandidāti, ārsts, virusologs. Viņi teica, tā tas nozīmē, ka šis vīrus vairs nav tik agresīvs, kāds viņš bija pavasarī. Un līdz ar to mēs arī varam daudz mierīgāk izturēties un vienkārši rūpēties par to, lai mēs būtu veselis. Un arī, ko mums šī pati ārsti atgādināja, ka slimības smaguma pakāpe vienmēr būs atkarīga no cilvēka adaptācijas spējām. Un kā es saprotu, es domāju, ka tu arī to pašu mums vienmēr esmu teikusi, ka tas ir atkarīgs no tā, kāds ir mūsu organisms, cik stiprs ir, kāda ir mūsu imunitāte un cik gatavs mēs esam un cik stabili ir mūsu arī nervu sistēma. Lūk, un ja mēs runājam par šo produktu, mūsu Project V kapsuliņām, šī ir klasiskā produkcija, šī visa produkcija tiek ražota Francijā, lielā milzīgā koncernā. Šis ir viens no 5 labākajiem, lielākajiem, ekskluzīvākajiem Francijas koncerniem, kas specializējas tieši augu un kosmētikas ražošanā, vitamīnu mikroelementu kompleksu ražošanā. Lūk, un šeit tiek atlasīti visvērtīgākie augi, tiek izmantotas dārgas tehnoloģijas, kas ļauj saglabāt mūsu augus praktiski tādus ar tādu bioloģisko aktivitāti, kāda tā ir dabā. Un to dod šī unikālā viennozīmīga tehnoloģija, ka visi augi tiek saldēti pie mīnus 96 grādiem. Bet šobrīd šajā inovatīvajā ražotnē tiek izmantots arī jaunas tehnoloģijas, tādas,
kas ļauj, piemēram, no viena auga izņemt ārā tikai to sastāvdaļu, kas ir vajadzīga tieši mūsu organismam, un atšķirot un atlikt malā to, kas mums varbūt nav nemaz noderīgs, varbūt dotajā mirklī. Nu, lūk, un es jau teicu, ka visi mūsu vitamīnu minerālu vielu kompleksi atbilst visaugstākajiem kvalitātes standartiem. Viens no tiem ir GMP certifikāts, ļoti maz ir medikamenti un zāļi, kas atbilst šim kvalitātes standartam. Tas nozīmē, ka mūsu rokās ir drošs, vērtīgs, kvalitatīvs produkts. Nu, lūk, un kāda tad ir šie produkti, tad atrast tu droši vien tālāk. Tev no mikrofoniņš ieslēgts. Paldies tev par atgādinājumu. Tātad pirmais mūsu palīgs pie jebkura vīrusa ir produkts D, ko es esmu jau iepriekš pieminējusi. Tātad tā ir detoksikācija, un viņš palīdz mums divos veidos. Viens ir, kad jau mēs saslimstam ar vīrusu, un īpaši labi to var redzēt ar vēdera vīrusiem, kad tikko mēs iedzeram, tā ļoti ātri viņš pāriet. Un arī pie kādām saslimšanām, ka mēs jūtam pirmās to drabulīti, ka vēl tu neesi slims, bet jūti, ka tūlīt tā kā būs. Ja, tā nāk tā sajūta, ja mēs ik pa stundai padzeram pa kapsulām 2, 3 dažādus produktus, un it īpaši šo te D, bet ja nav nekas cits mājās, tad vīrus izkalojās ārā, un mēs līdz galam nemaz nesaslimstam. Ja saslimstam, tad jau ir cita schēma, kā atveseļoties. Un tie cilvēki, kuri ik pa laikam beidz detoksikācijas kursu, un tātad pāris reizes gadā, piemēram, padzer detoks kursa veidā, saslimst retāk un slimo vieglāk, tāpēc, ka organismam tad ir jāizstumj ārā tikai šis te vīrus, kas arī indē viņu, un tas ir vieglāk nekā, ja viņam paralēli jātīra organisms vēl arī no visām šlakvielām un visi pārējā. Ja, tā viņam sanāk kā dubultslodze. Otrs mums palīgs produkts A, jeb spēcīgs antioksidants, un tas stiprina mūsu šūnu apvalciņus. Viņš tīra mūsu asinsvadus, viņš palīdz asinīm apskābekļot labāk visus orgānus. Ja? Līdz ar to viņi labāk funkcionē un labāk var cīnīties. Ja? Antioksidanti vispār, tā tad ir viens no galvenajiem, lai mēs vispār veseļotos, ja? Tāpēc arī šie te dažādi augļi dārzeņi, ja? Tikai tad ir jāpēd ļoti, ļoti daudz viņi kilogramiem, bet, kad mēs esam slimi, mums negribās ēst krūti paēst, ja, tad labs risinājums ir kapsulas, mēs ik pa brīdim iedzeram, varam sašķaidīt tējā vai ūdenī un dzert kopā ar šķidrumu un veseļoties. Tas ir miers, relaksācija un viņam galvenais tāds uzdevums vai galvenais veikums ir tas, ka dzerot produktu P, mūsu šūnas atbrīvojās, viņām vieglāk ir izvadīt ārā visu slikto, saņemt labo un labāk funkcionēt un veseļoties. Bet arī tas, ka mēs paši nomierinamies, nestresojam, jo tad, kad mēs stresojam, mums noārdās ļoti ātri visi vitamīni un minerālu vielu krājumi, un tad viņi nav pietiekami organismam, lai veseļotos. Ja? Tātad pirmais ir nestresot, nepanikot, saglabāt mieru, atpūsties, un tad arī ātrāk veselība atgriezīsies. Tev taisnība par to, ko tu teici par to stresu, jo es šo produkciju lietoju vairāk kā 23 gadus, un es neatceros, kad es vispār būtu noķērusi kādu vīrusu, bet agrāk es ļoti, ļoti bieži slimoju. Un burtiski, kad kāds nošķeldījās, es biju slima. Un lietojot gadiem šo te produktu, mainot šīs te programmiņas, man ir laba imunitāte adekvāta un es neslimoju. Vienīgā reize, kad es saslimu, tas bija pirms 3 gadiem, kad man nomira teica, bija milzīgākais stress, un tieši tas bija vīrusu laikā, un es biju slimnīcā, un pie tā milzīga augstā stresa līmeņa ļoti viegli bija noķert, bet pateicoties šim produktam, es arī ātri tiku uz kājām. To stresu. Nākamais produkts N, tas šobrīd ir ļoti, ļoti vērtīgs, tur ir dzels un kalcijs un arī B grupas vitamīni, un tam vispār mums visu zienu būtu jābūt īpaši sievietēm, tā kā
ikdienas maizei gandrīz, vai lai mēs turētos pie labas veselības. Nu jā, un vēl jau vairāk teikt D3 vitamīns, par kuru šodien runā katrs, kam nav slinkums, gan lai pasargātu sevi no vīrusa, gan arī vīrusa ārstēšanās laikā, bet ļoti maz mums māca un saka, ka, lai vispār D3 vitamīns uzsūktos, noteikti ir jābūt arī tādiem vitamīniem kā C vitamīns, tādiem mikroelementiem kā selēns, kalcijs, magnijs, K2 vitamīns un E vitamīns. Un ja visa šī nav, tad tam D vitamīnam ir ārkārtīgi grūti uzsūkties. Un šī manas nosauktās lietas ir šajā te N produktā iekšā. Nu, man šķiet, tā ir vispār visu mūsu produktā labākā īpašība, ka viņos tās formulas ir tādas, lai katrs tas iekļautais elements viens otram palīdzētu uzsūkties, lai kaut arī tās devas ir nelielas, tā efektivitāte ir ļoti liela tieši tāpēc, ka tur ir tā sinerģija pareizā. Nākamais produkts SV, kas ir klasiski mums tā kā vielmaiņas produkts un nedaudz dod arī enerģiju, bet arī šī te veseļošanās un slimošana vispār ir lielā mērā vielmaiņas saslimšana, jo organisms nefunkcionē pareizi un imunitāte ir zemāka, tātad arī šis ir noderīgs produkts mums īstenībā lielākai daļai pie tā, ko mēs mūsdienās kā dzīvojam un ko ēdam, būtu jābūt arī katra cilvēka, mūsu ikdienas tā kā uztura tādai papildu vielai, lai mūsu organisms varētu normāli funkcionēt, tīrīt šūniņas, lai tā vielu apmaiņa katrā šūnas līmenī būtu tādi, kādi viņai jābūt. Un nākamais CH, kurā ir hroms, un tas ir lielisks enerģijas avots, un šobrīd tāds palīgs mums justies pozitīvāk, enerģiskāk, ka mēs varam daudz izdarīt, tad mēs arī nebaidamies saslimt, un tad, kad saslimstam, arī parasti mūs pavada bezspēks, un tad CH ir lielisks palīgs, lai mēs varētu uzfrišināties un justies labāk. Un arī profilaksē, lai nesaslimtu, tad, ja mēs zinām, ka mums ir fiziskās un garīgās pārslozes, tas šis viennozīmīgi ir glābēja produkts, pateicoties savam sastāvam. Jā, un M, tātad mūsu zivju eļa, kas ir ļoti, ļoti augstvērtīga no mazajām zivtiņām, un lai vispār vitamīnu minerālvielas uzsūktos, ir jālieto zivju eļa. Un tieši šī te omega-3, kurai jābūt ir pareizā proporcijā ar omega-6, ko mēs jau ikdienā lielākā daļa uzņemam pārāk daudz šobrīd ar pārtiku. Līdz ar to, tai arī mums būtu īpaši ziemā jābūt, katru dienu jālieto. Un vislabākā profilakse būtu vismaz vienreiz ziemas laikā izdzert visu šo te produktu līniju 2-3 mēnešos, lai organisms saņem un pats paņem to, ko viņam vajaga. Un arī slimošanas laikā vislabāk ir no katra produkta pa 1 vai 2 kapsulām atkarībā, cik slikti mēs jūtamies un kāda mums ir slimības diena. Tātad pirmās dienas ik pa stundai pa kapsuliņai 2-3, vēlāk var nedaudz samazināt tās devas, bet arī tad, ja mums ir mājās tikai 2 vai 3 šie te produkti, tad jūs varat rakstīt mums vai zvanīt un prasīt, un mēs ieteiksim vislabāko kombināciju, kā pie konkrētās vajadzības viņu lietot. Vēl jau es zinu, ka tagad ir amerikāņu zinātnieku pētījums tieši par omegām un tieši saistībā ar Covid, ka ir izteikti labāki veselības rezultāti un atlapšana tiem cilvēkiem, kuri slimošanas laikā un pirms tam lieto omegas, cinku, selēnu un D3 vitamīnu. Šis 4 viennozīmīgi ir jāatcerās. Tā. Un mans ļoti mīļais juniors, ko lieto visi mani bērni, lielie un mazie. Un man pat ir tādi draugi, paziņas klienti, kas saka, man pārāk sarežģīti atcerēties tur, ko man jādzer. Es arī paņemu 4 paciņas katram bērnam pa 1, sev pa 1, un visi ģimene dzer juniori. Jo tiešām, ja tur ir viss, lai bērns izaug, tad tur ir viss arī, ko mēs kā pieauguši cilvēki zaudējam, tad mēs varam to nedaudz atgūt ar junioru, kurš palīdz mums atjaunot tos organismu iztērētos resursus. Tā kā, ja nav nekas cits, tad mēs pie jebkuras saslimšanas varam lietot tikai junioru, bet, protams, arī mēs dodam bērniem profilaktiski ikdienā 2
3, atkarībā, cik bērns ir vecs un liels, un cik liela viņam ir slodze, un tad, kad mēs jūtam, ka viņš taisās saslimt vai saslims, tad mēs dodam vairāk juniorus, 3, 4, ja vajag pat 5, 6, jo bērni arī jūt, cik viņiem baig, un viņi bieži vien tad paši arī prasa vairāk, ka viņi jūt, ka viņiem zūd daudz kas. Un klāt mēs bērnam varam dot arī pat no zīdoņa vecuma visu no klasiskās līnijas. Tāpat tās varam dot D produktu, un lai attīrītu organismu, lai izvadītu vīrusu, tāpat P, kas palīdz abi šie palīdzēs pie temperatūrām un pie sliktas pašsajūtas. Noteikti dodam M, tātad zivju eļu, jāuzņem mums visiem, gan maziem, gan lieliem. Tātad praktiski jebkuru produktu mazās devās pa šņipsniņai mēs varam dot jau maziem bērniem. Klausies, Agnes, man tev tāds jautājums. Jūs mājās arī lietojat, vai ne? Kāda ir tava pieredze, kā jums iet ar šiem produktiem, ar vīrusu saslimšanām? Jūs slimojat? Tev taču 5 bērni. Bērni, praktiski vispār mazie bērni man vispār nav nekad slimojuši. Viņi saņem no savas pirmās šūnu dalīšanās dienas laikam bērnu vitamīnu. Un paši mēs kaut kādos brīžos no pārslodzes ir gadījies, varbūt reizi pāris gadā, kad ir kaut kas, un pārsvarā es pamanos iedzert jau detoksu tajā brīdī, ka es jūtu, ka būs tā saslimšana un nesaslimstu, bet ja nu tomēr gadās, tad arī es pat veicu šogad speciāli eksperimentu un salīdzināju, kā man gāja ziemā un kā man gāja vasarā, kad es nedaudz saslimu. Tad es lietojot Project V atveseļojos, 5. dienā es biju pilnīgā vesela, un tad, kad es apslimu septembrī, es speciāli nedzeru nevienu kapsulu. Protams, ka man tā imunitāte ir labāka, jo es visu laiku viņas dzeru. Bet kamēr es slimoju, es nedzeru kapsulas, dzeru tikai medikamentus, tad tur sīrupus, pilienus, zāles, un es biju vesela pēc pusotras nedēļas. Paldies. Tāds. Tāda tava pieredze. Vēl ir mums viens brīnišķīgs produkts, jauns, uzlabotais mūsu mīļais vecais Dīra Stefana, šobrīd viņa nosaukums ir DR. Šobrīd vienīgais produkts mūsu visā jaukajā gammā ar probiotiķiem. Un ja gadījumā kāds jau ir izslimojis un dzēris antibiotikas, tad šis ir labākais, ko mēs varam izdarīt priekš sava organismu. Atjaunot mikrofloru, jo mēs taču zinām, ka sakārtots zarnu trakts, laba imunitāte tieši zarnu traktā. Ir mūsu aizsardzība, jo taču nevelti saka, ka 70% no visas mūsu imunitātes dzīvo tieši zarnu traktā. Tad, šis produkts ir tas, kas rūpējas par šo te veselību. Un otrām kārtām arī restartē mūsu imunitāti, ja mēs esam slimojuši. Un šeit ir iekšā tas jau, par ko mēs daudz runājam. Šeit ir gan selēns, šeit ir D vitamīns, un šeit ir no ciguriņiem inulīns. Un ja arī vēl gribat paralēli vēl papievēt, tad atcerieties, dāmas, vienmēr inulīns ir mūsu produkts, ar kuru mēs varam iegūt slaidākas līnijas, un tad ir probiotiks, tas ir spiruliņš šeit priekšā, tad arī būs kroms un enerģija tā būs. Un E-vitamīns gan mūsu skaistumam un arī imunitātei. Un ja mēs atceramies to, ko mums mācīja skolā, mēs zinām, ka mūsu ķermenī, mūsu imunitātei ir ārkārtīgi vajadzīgs lielā daudzumā killeru šūnas, normālā daudzumā killeru šūnas, kas nogalina šos te vīrusus. Un jo tās ir tās šūnas, kas aizsargā mūs. Bet lai šīs šūnas būtu tai lielajā vajadzīgajā daudzumā, priekš tam ir vajadzīgi vitamīnu un mikroelementi. Un savukārt, droši vien, kad mēs visi to zinām, vēlreiz varbūt atgādināsim, ka ar uzturu ir par maz, mums nepietiek vitamīnu, minerālu vielu uzturā, lai mēs varētu nodrošināt sev adekvātu imunitāti. Par DR es jau teicu, mūsu mīļais LV produkts, kā es saku latvietēm, viennozīmīgi spēcīgākais antioksidantu komplekss, kas šodien ir mūsu rīcībā. Un šeit ir tāda unikāla sastāvdaļa, kā gudrā vārdā, zinātniskā vārdā sauktā superoksīda dismutāza,
Tas ir tāds viegli gaistošs ferments, ņemts no franču melonas, saglabāts ar īpašām tehnoloģijām, ļoti gaistošs ferments. Un šis ir tas, kas izpilda šo, varētu teikt, kilēšanas funkciju pirmais aizsargs, lai šīs vīrus, kas nokļūst mūsu organismā, lai viņam uzliktu riktīgi stopzīmi un šo vīrusu iznīcinātu. Tad antioksidanti un vēlreiz antioksidanti ir tie, kas mums šajā laikā ir vajadzīgi. Un, protams, ka pašā laikā arī tā ir mūsu jaunība, mūsu skaistums. Un Agnes jau teica par mūsu nervu sistēmu, tā šobrīd cieši visvairāk un arī slimības laikā tā cieši. Tātad ir šis BR produkts ar omegām un B5 vitamīnu un E vitamīnu, kas lieliski pacaudzēs mūsu nervu sistēmu. Un ja ir kāda augstuma pumpa vai pasāp kakls, tad mūsu mīļais skaistuma līdzeklis ir arī glābējs šajā situācijā. Lūk, un es palūkšu tev mūsu meitenes padalīties saviem rezultātiem. Inta, varbūt tu par savu pieredzi, kāda ir jūsu pieredze veselības uzturēšanā un veselības saglabāšanā? Labvakar! Mūsu ģimene jau šos produktus lieto ļoti sen, ilgus gadus, 18, un mani bērni ir izauguši kopā ar šiem te produktiem. Bet neskatoties uz to, protams, kā jau minēju, mēs neviens neesam pasargāts no tā, ka kādreiz mēs varam saslimt un kāds vīrus mūs varētu piemeklēt. Diemžēl, lai kā mēs gribētu, tas tomēr ir. Un viens no pēdējiem, varētu teikt, ko es varētu pastāstīt par rezultātiem, man pašai bija, jo es ilgus gadus, es neslimoju vairs, bet arī man bija uznācis vienā dienā, pēkšņi sāk ļoti sāpēt vēders, beigās temperatūra arī bija pāri 38, nevarēja pilnīgi saprast šis te Covid laiks, kas notiekās, kur un kā. Protams, dzeru vitamīnus no klasiskās sērijas, praktiski, ko te visu sauc, kas mājās bija, un pa stundai, nepilnai stundai no katras ņēmu pa kapsuliņai, dzēru, tai dienā diezgan daudz izdzēru. Temperatūra vakarā jau man bija normāla, un vēl vakarā arī vēders vairs nesāpēja, bet tas vēders man sāpēja tik traki, ka es vienkārši nevarēju pagriezties gultā no vieniem sāniem uz otriem. Kas tas bija, grūti spriest, bet katrā gadījumā, dienas laikā es tiku galā, temperatūra mazinājās, un visi šie te simptomi, pazuda. Tā kā, līdz ar to organisms bija spēcīgs un iedeva viņiem vēl papildu šo te vajadzīgās vielas, un viņš tika vienkārši galā ar šo te vīrusu, kas bija man piezadzies. Tāpat arī, varu par meitu, kurai bija kad limfodenīts, mums bija pirms vairākiem gadiem tāda bēdīga pieredze, kad pusotru mēnešu laikā mēs ārstējām ar 4 dažādām antibiotikām, un gala rezultātā īsti mēs ar viņu galā netikām, un nebija rezultāts, un pieslēdzot daudz vairāk šos te vitamīnus, tad mēs tikām beidzot galā. Un tad, kad atkal, nezinu, kādiem es pēc pusotra gada no tā gadījuma piemetās, tad es atteicos, jo daktars pirmais, ko atkal izrakstīja pēdējās antibiotikas, kuras arī bija ļoti spēcīgas un nepalīdzēja, un man nebija vairs spēka vēlme dot šīs antibiotikas, zinot, ka rezultāti nebūs nekāda. Un dodot arī šos te vitamīnus, mēs tikām galā, ja iepriekš bija pusotras mēnesis, tad šajā reizē praktiski 4 dienās, un pēc pusotras nedēļas meita aizgāja uz skolu. Kaut gan sākumā bija temperatūra pat pār 39, un tikām ar šo te galā. Tā kā tāda ir, praktiski varētu vēl te daudz un dikti, bet mūsu pieredze, kad ar to visu var tikt vieglāk, ātrāk. Mūsu organisms spēja reaģēt. Paldies, tev, Intu. Īstenībā Inta tikko pateica zelta atslēdziņu. Es atceros, ko mums pagājušā nedēļā lekcijā mācīja ārsti un kāds bija ārsta ieteikums, ka tad, ja gadījumā ir šis te Covids, un ja zinat, ka ir tad visa klasiskā līnija, par kuru stāstīja Agnes, visa klasika 6 reizes dienā. 6 reizes dienā pa vienai kapsuliņai no katras daudz vieglāk noritēs slimības gaita. Lūk. Mums ir vēl meitenes šajā istabā. Paņemiet mikrofonīs, padalieties pieredzē. Lili, tev arī ir pieredze. Jūs taču mājās
Es zinu, ko jūs mājās darat. Izstāst arī mums pārējām. Labvakar. Es šo produkciju pazīstu mūsu ģimenē jau 19 gadus lietojam, un rezultāti ir ļoti daudz un ļoti labi rezultāti ir. Gan mazbērniem, gan mums pašiem, gan suņukam, taksītei, kas bija paralizēta. Tai mēs lietojām šos produktus un palīdzēja, paralīze atgāja. Par mazmeitām pastāstīšu, kad angīnas viņām ļoti bieži ir un auss sāp, un tad arī mēs lietojam šos vitamīnus. Es pat esmu ratiņkrēslā jau daudzus gadus, un man ir bieži problēmas ar rokām, ar locītavām. Arī lietoju klāt pie visas klasiskās līnijas Enjoy produktu, kas ir kauliem un risina kaulu problēmas. Pašlaik šī trakajā Covid laikā mēs profilaktiski lietojam pie klasiskās vēl LV klāt, kas ir ļoti labs produkts. Ko jūs darat? Cik jūs darat LV? LV, jā, ir kāda problēma, kā bija ar kakliem te un viss, kaut kāds vīrusīši, tad pat 3-4 kapsulas dienā, bet tā profilaksē, kā es, piemēram, 2, kādu dienu 3, ja jūt, ka mazliet kaut kāds drebulīts, tad vairāk. Tā kā rezultāti ir brīnišķīgi un produkts ir labs un bērniem, mazbērniem un arī mums pašiem. Un bērnu vitamīns man vienmēr ir somiņā līdzi. Ja kādreiz kaut kāds tāds uznāk, tad vienmēr lietojam to. Paldies tev, Liltiņa, liels. Varbūt Solvita vari paņemt mikrofonu. Es nezinu, kā tev tur ir, kāda tev ir iespēja, bet labprāt sen neizdzirdētu, es labprāt tevi satikt, žēl. Dzīvojam tik dažādās pilsētās un tik reti tagad satiekamies, tas ir ārprāts vienkārši. Bet es tikmēr izstāstīšu par Dacīti. Dacīti šobrīd netiek mūsu Zoom istabā iekšā. Un viņa teica tā, lai es nodod visiem sveicienus sirsnīgs, un viņas ģimene arī lieto mūsu produkciju jau vairāk kā 3 gadi, 4 gadi būs. Un, protams, ka tie stāsti mums ir ļoti, ļoti līdzīgi. Ja mēs agrāk biežāk slimojām, un tieši tāpat viņas ģimenē, tad šobrīd tie vīrusi tiek noķerti daudz mazāk, pateicoties tam, ka mēs šādā veidā, gan, protams, ar uzturu, gan svaigu gaisu, gan labu kvalitatīvu miegu, rūpējamies par to, lai mums būtu veselīgs dzīvesveids, jo tas ir visa pamatā. Un, protams, ka klāt arī šis produkts. Un es saku, Dats saka, viņas ģimenē daudz mazāk saslimst, un, protams, tad, kad tiek noķerts kāds vīrus, tad mazliet vairāk šī produkta, un burtiski dažas stundas un dažas dienas, un tu esi vesels. Bet viss noslēpums ir tieši tā, ka mums kādreiz bioloģijas zinātņu doktora Ilmāra Vīņa mācīja tādu lietu, ko es stāstu visām savām draudzenēm un visiem saviem klientiem. Tas ir, ka vīrusu vienmēr var salīdzināt ar zagli, kas nāk jūsu dzīvoklī vai jūsu mājā. Viņš saka, jūs taču neblisināsiet acis tajā mirklī, kad zaglis nāk pa durvīm iekšā. Jūs taču noteikti meklēsiet vienu kārtīgu bonu un sitīsiet viņam uzreiz pa galvu. Un negaidīsi, kad izzags tavu māju. Viņš saka, ar vīrusu ir tieši tāpat. Jo tad, kad vīrus ir pirmās stundas, kad mums mazliet kņūd kaklā, kad mazliet kņūd degunā, kad ir tas pirmais drabulīts, parasti tās pirmās pazīmes ir vakarā, viņi saka, noķeriet šīs pirmās pazīmes un uzreiz tējas un vitamīnu mikroelementu kompleksiņu. Šis ir mūsu produkts. Saka, padzeriet tajā vakarā vairāk. Jo tāpēc, ka pēc tam nākošā dienā, aiznākošā dienā vīrus kopēsies tūkstošiem eksemplāros, un pēc tam jau būs ļoti grūti ar to cīnīties. Pēc tam mēs cīnāmies tikai ar to, lai mums nebūtu tādu smagu komplikāciju. Lūk, un tad atcerieties, uzreiz vīrusu nogalinam uzreiz, pastiprināt šos te vitamīnus. Un arī meiteņu stāsts tieši to pašu liecināja. Un sevišķi arī tagad neaizmirstiet rūpēties par saviem vīriem un mīļotiem cilvēkiem, jo, man liekas, vīriešiem šobrīd ir tik ļoti liela slodze, man liekas, jo viņiem ir jārūpējas par ģimeni, viņiem ir jānopelna nauda. Un šī visa krīzes situācija, viss, kas notiek apkārt, viņu smalkais mehānisms un viņu smalkā nervu sistēma nevienmēr iztur. Un tā, ka, skatieties, lai no rīta arī viņiem tiktu noliktas mūsu kapsuliņas, glāzi, ūdens, un lai viņi var izturēt šo milzīgo slodzi, šo spriedzi un trauksmi, kas ir šajā laikā. Tā.
Jā, jo ar tiem vīriem parasti ir tā, ka viņiem, paši viņi nedzer, ja stāv plauktiņā, ir jāatsalbēr bļodiņā. Un, piemēram, es šobrīd no rīta savam vīram ieberu 2 livlonus imunitātei, jo viņš iet uz darbu un satiek cilvēkus, 2 talones, lai ir vīrišķā enerģija pietiekami un spēks cīnīties un nenolaižās dušu, 2 zivju eļļas un 2 hiperus, kas ir tātad arī pret stresu un tādai mierīgai dzīves un es varu teikt, jā, ka es esmu apmierināta. Un pašai man šobrīd komplekts ir arī 2 livloni, 2 nortijas, jo man arī vairs ar paksu vairs nepietiek manai nervu sistēmai, ņemot vērā, ka jūs visas redzat, kas te notiek mūsu mājās. Un arī 2 zivjeļas kapsuliņas. Un 2 svelformus, jā, jo bieži vien ir tās bailes, daudz meitenēm, ar ko es runāju, ir baili, ka iedzers pārāk daudz nevar būt. Pat, ja izdzers vienu paciņu, organisms paņems to, ko viņam vajag, un pārējo izšķirās ārā. Baidīties var no medikamentiem, no sintētiskiem savienojumiem dažādiem, bet dabas produkts tas tāpatās, kā ja mēs apēdam augļus vai dārzeņus daudz, ja, tad organisms lieko iztīra ārā, līdz ar to īpaši šobrīd mums nevar būt pat daudz imunitātes. Tā kā droši var, un īpaši noteikti, ka daudziem ir tāpat kā man, es gribētu dzert 2-3 reizes dienā, bet tā diena ir tāda, ka es bieži vien aizmirstu dienas gaitā. Līdz ar to es to obligāto komplektu salieku sev no rīta, un tad, ja es atceros, jā, tad vēl vakarā kaut ko piedzeru klāt. Tā, mums ir palikuši burtiski dažas sekundītes. Solvitiņu, tu šeit esi, ja tu esi, tad paķer pīkstu mikrofonu. Jā, es ātri pastāstīšu, kā man iet. Īstenībā iet diezgan traki, tādā ziņā, kad es cītīgi dzeru šos te vitamīnus obligāti katru dienu un detoks, antioksipaks, tas ir tas trīnieks, kas man obligāti vajadzīgs, lai es varētu strādāt. Un problēma ir tajā, kad kolēģis slimo, es visu laiku esmu darbā, un man sanāk strādāt vairāk nekā citiem. Tur tā lielākā problēma dēļ tā, ka neslimo. Bija man iesnas, jā, tā kā es strādāju bērndārzā, un man tā mazie puņķēnie ļoti daudz apkārt, un man bija iesnas mazliet, es biju saķērusi, bet man bija 2 dienas, un es biju vesela. Tā kā tad tajās 2 dienās pastiprinātās devās, tā kā Agnesīte stāstīja pa stundai, pa 2 kapsulas.